Latvijā 50 gadu jubileja Skioringam un Aleksandram Briedim 75. Sveicam! Tā saprot, Uģis jau ir iejuties lomā, saticis visus savus vienaudžus, ja? Nu, te, tā kā šodien arī lielas svinības par to, tad vairāk arī viņš pastāstīs. Un kas tie pa vīriem, to mēs uzzināsim. Pašlaik mēs esam liecinieki, ka Rīgas pilsētai tiek atņemts sezonas ilguma rekorda īpašnieces tituls, un šai titula godā tagad tiek iecelti pavoģi. Kā ir? Viss šis darbs, mēs klausāmies, mēs šodien redzam visus vecos sportistus, visus, kas ir braukuši. 60, kurā gadā sākās viss tas? 63. Gads. Es tikko apskatījos uz jums visiem kopumā, bleķa, veči vēl ir saglabājušies. Jā, pašlaik ir milzīgs skioringa veterāns aiets un bieriņa motokluba revanšists aiets ar visu karotu priekšgalādu, sakot, un ar visiem vecajiem kadriem. Es neredzu vienīgi Ojāru Kreili. Kas arī bija ļoti populārs un masveidīgs sacensību organizātors, un kas vēlāk rīkoja šīs sacensības no Rīgas tehniskā sporta kluba. Apceļojot visas Rīgas, ūdenskrātuvi trases gandrīz, tā kā sveiciens arī Ojāru. Jaunā paldies augu, šeit mēs redzēsim arī no Iļoņa vidusskolas pulciņa jaunos dalībniekus. Jā, bet speciāli priekš tam, lai nāktu arī jaunā paudze vairāk klāt, ir nepieciešams sacensību trases arī pašā Rīgā. Piemēram, Māris Dīķis darbdienās, kādās darbdien novakarēs, un tad varēs nākt arī apkārtējie bērni, apkārtējie dalībnieki. Un šim novakam mēs pašlaik esam pāraudzinājuši Rīgas izpildu direktoru Radzeviču, kurš pašlaik ir jau mainījis savus uzskats. Viņš savu skijorīgs. Nacionālais sporta veids – skijorīgs. Radzevič ir nopirs kuras, moduciklu vai slēpes? Radzevič ir radikāli mainījis savus uzskats, jo visu laiku viņš gāja glābēja pavadā, jo, kā ziniet, glābēja organizācijām ir uzdevums atbaidīt no kāpšanas uz ledus, jebkuru iedzīvotāju kategoriju, kur izturās pārgā. Un nezinu, kāpēc to dar un uz kurien iet, bet, kā redziet, tad pie mums drošība valda pirmajā vietā, un mēs paši atbildam. Šogad neviens skioringis nav ielūdzis ledu. Un protams, lai tā arī paliek. Atšķirībā no blitkotāja. Jubilēs kliņģas, drausmīgi garšīgs, bet nu labi, šitie visi braukuši skioringu un brauc. Oļi. No, vai brauc viens parādi, rekur, brauc viens. Brauc. Šogad brauc, te var redzēt, jā. Kas notiek? Pats brauc neuzmanīgi, ja būs brauc. Es pats brauc uzmanīgi, bet man uzbrauc ir jaunie. Viņš ir visu laiku izcēlies ar pārāk kulturālu braucu. Lēnām. Tātad ir tas, kad laikam, kad visi šie sanākušie, kas šeit ir, tie ir tie, cilvēki, kuri tad to skioringu ir šajā Latvijā, un es domāju, arī pasaulē, nebaidoši vārdu, pacēluši tādā līmenī, kāds viņš ir šodien, varbūt šodien viņš ir nedaudz, nu, ekonomisku apstākļu dēļ zemāks, bet, teiksim, gadus atpakaļ, tad bija ko skatīties, tas ziemas skiorings bija daudz interesantāks. Normālam motobraucējam nebija vārds, viņam bija normāla kļikūka, iesauk. Kurš ir čiekurs, pacēj roku? A kāpēc čiekurs? Ko, samulks? Kāpēc mūs? Jā, kāpēc čiekurs? Vai izstāstīt vari? Laikam labi sasniegumi pārāk. Brauc pa priekšā, šiška, siekls. Kādi vēl bija vārdi? Slaists. Slaists? Kurš ir slaists? Nav slaists. Nav slaists, nav jā. Vēlreiz sveicam Aleksandru Briedi 75 gadu jubilejā un atcerēsimies to, ka skiorings ir Latvijas nacionālais sporta veids. 50 gadu jubilēju šim sporta veidam un novēlam, lai mums šādi sporta veidi būtu vairāk. Nu, tagad tādā gadījumā, mīļie draugi, attiek ķerties pie augstiem ieročiem. Un visi dalībnieki stiprināties pirms sacensībām.